Ja līdzinātājos ir māksliniece Kristīna Kutepova, tad gala rezultātā ir gaidāms krāsu pilns un pārsteidzošs notikums. Tā tas ir, vai ne? Ir. Nu, lūk, un šodien Valkas dienas aprūpes centru un grupu dzīvokļu dalībniekiem būs tāda iespēja darboties absolūti radoši un bez robežām. Valka! Mēs nākam! Bet kādas vēl iespējas pavarās mazpilsētā deinstitucionalizācijas procesa ietvaros, to mēs tūlī noskaidrosim. Nu, redz, esam klāt. Sveiki. Nu, sveiciens, Viļie Valkā! Čau, čau! Es zinu, ka jums cieņā ir dažādi rokdarbi, gleznošana, dažādas citādas mākslinieciskas aktivitātes, tāpēc es jums šodien atvedu ciemos mākslinieci Kristīni Kutepovu, kurai jau pēc apģērba redzam, nu, padomā vienmēr ir trakas, košas un daudzsološas idejas. Jūs esat gatavi kaut kam trakam šodien? Jā! Super! Jūs skolotājs Daigas vadībā jūs jau esat ļoti daudz ko apguvuši, bet Kristīna, kā saka, iespējams, pavērs jaunus apvāršņus. Kristīna, kas tev šodien ir padomā? Šodien mums būs radošā laboratorija, jo mums nebūs otas. Mums nebūs tas, ar ko jūs esat pieraduši strādāt, bet būs šī brīnumkaste, kur katram būs jāizvēlās priekšmets, ar ko tad gleznosim. Mēs jau darbojamies vienu gadu, un kad iesākās šis projekts, nu, man bija tāda brīva atļauja pašai izveidot, ko tad darīt un kā veidot šīs nodarbības cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Un es biju ļoti priecīga, jo man tas bija arī izaicinājums. Un es varu minēt, ka mūsu nodarbības tiešām notiek ar tādu gan māksliniecisku, gan lietišķu ievirzi. Jo man gribējās viņiem parādīt, ka šīs te lietiņas, visas, ko mēs darinam, var arī kaut kur sadzīvē izmantot. Kad viņas var būt arī kā mīļa dāvana vai noderīgas kaut kur virtuvē, vai tās rada kaut kādu skaistāku, estētiskāku vidi sev apkārt. Nu, viss priecīgi, man liekas, ka mums ir izdevies. Deinstitucionalizācijas procesa ietvaros 2021. Gada vasarā Valkā atvērti vairāki sociālie pakalpojumi cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem – dienas aprūpes centrs un grupu dzīvokļi. Dienas aprūpes centru, kas izvietots kādreizējās poliklīnikas ēkas pirmajā stāvā, var apmeklēt 24 cilvēki, lai radoši darbotos, apgūtu dažādas prasmes un arī būtu kopā. Šeit pieejams arī fizioterapeits, bet ārpus telpām iespējams nodarboties ar dažādām fiziskām aktivitātēm labiekārtotā pilsētvidē. Kā mazpilsētas ainavā pienākas, arī Valkas grupu dzīvokļu mājas teritorija ieskauj dārziņš, par kuru rūpējas paši tās iedzīvotāji atbalstoša personāla vadībā. Katru dienu Valkas dienas aprūpes centru apmeklē arī Kristīne Poriete. Lai arī kopš dzimšanas Kristīne ir kustību traucējumi un ierobežotas spējas sarunāties, viņa ir absolvējusi Ērģemes pamatskolu un Alsviķos apgūvusi virtuves darbinieka profesiju. Šobrīd Valkas dienas aprūpes centrā Kristīne labprāt ļaujas mākslinieciskajiem eksperimentiem. Kristīnē ļoti patīk mūzika, grāmatas, datorspēles un romantiskas filmas. Kristīnes mājas mīluļi ir suns Roko un 4 kaķi. Kopš Kristīne apmeklē dienas aprūpes centru, daudz kas ir mainījies viņas ģimenē un mainījies uz labo pusi. Mēs visa ģimene gaidījām šo pakalpojumu. Jo tas būtiski atvieglo gan mums kā vecākiem, gan arī pašai Kristīnai ir saturīgāka, pilnvērtīgāka dzīve. Vairāk ir sabiedrībā, vairāk dažādas interesantas lietas var darīt. Arī dažādas pakalpojumus var saņemt. Viņai ir vairāk piepildītāka diena. Tas ir viens no aspektiem, kas mūs pašas priecē. Jo mēs nevis esam 24 stundas kopā, bet mēs esam katrs savās dienas gaitās. Un, protams, dabiski, ka vakarā pie vakariņu galda varam pārunāt, kas ir darīts, kas ir bijis jauks, kas ir paticis. Un tā ir pavisam nu, cita darīšana. It kā tā sajūta ir, ka katrs dzīvo zināmā mērā savu dzīvi. Šis pakalpojums mūsu gadījumā bija ļoti nepieciešams, ļoti gaidīts. Un citu īsti variantu, kā varētu organizēt mūsu dzīvi, gan mūsu, gan Kristīnas, mums nebija. Nebija šaubu,
bija pilnīga uzticēšanās, ka tas ir pareizi, ka tas ir nepieciešams un ka tas ir vajadzīgs. Es pieļauju, ka ļoti daudz cilvēki uzskata, ka nu, tur jau ir tikai nu, ar smagām psihiskām saslimšanām cilvēki, tur ir droši vien ka bīstami un tā tālāk. Jā. Bet nu, mūsdienās jau pavisam citādāk uz to skatās, ja arī ir problēmas. Par dienas centra attīstību. Jāsaka, protams, ir jāattīsta pakalpojumi un jāattīsta tie pakalpojumi izvērtējot, manuprāt, ikviena apmeklētāja, dienas centra apmeklētāja vajadzības un spējas, tieši tas, kas viņam visvairāk ir nepieciešams. Varbūt kādam būs nepieciešams vairāk medicīniska rakstura palīdzība, kādam varbūt psiholoģiska rakstura, kādam varbūt vaļasprieku attīstībai, kādam varbūt palīdzība arī profesionālo iemaņu attīstībai. Jo iespējas, manuprāt, ir ļoti, ļoti plašas vēl šajā jomā. Valkā esošajos pakalpojumos jūtama idilliska mazpilsētas noskaņa. Izveidotais dienas aprūpes centrs un grupu dzīvokļi pašsaprotam iekļaujas pilsētvidē. Iecere drīzumā atvērt suvenīru veikalu dienas aprūpes centrā radīto produktu realizācijai dos iespēju pilnveidot pakalpojumus. Bet kas paveikts kopā ar mākslinieci Kristīnu Kutepovu šodien, to tūlīt pat noskaidrosim. Kristīna, kādas ir tavas sajūtas par šodien? Jo godīgi sakot, es zinu, ka tu ar tādām lietām jau esi darbojusies arī iepriekš. Patiesībā forši, jo kā vienmēr ir cilvēki, kam vienmēr ir grūti sākt. Un tajā brīdī, kad viņš tomēr ar to korķi viļķi kaut ko dabū gatavu, tad ir lieli prieki. Un mēs patiesībā ražani nostrādājam šodien ilgāk par pusotru stundu, kas ir ļoti daudz. Principā, jo tu ļoti nokoncentrējies, kad tu strādā un arī skatoties uz darbiem ar principā ļoti maz kaut kas jāiejaucās. Drīzāk vienā brīdī paņemt nost un iedot jaunu lapu, jo darbs ir gatavs. Un iet tik uz priekšu. Jā. Ļoti atvērts, sirsnīgs cilvēks un var redzēt, ka viņai arī šī glezna ir viņa sāk ar debesīm. Un ļāvās šiem trakiem eksperimentiem. Mm-hmm. Un tas man arī patika, kad arī mēs vienu gleznu nobeidzām kopā. Šķaidījāmies ar krāsām un viņu tas riktīgi aizrāva un tas tikai pierāda to, ka tas ir ļoti vajadzīgs. Šeit paliek absolūti kluss vienā brīdī, jā. Jo daļa dienas aprūpes centra klientu aizsteidzās uz savām mājām, uz grupu dzīvokli. Un kā jau mazpilsētā, viņiem tajā mājā ir mazdārziņš. Mēs varētu aizbraukt paskatīties. Jā. Varbūt pirmie lociņi jau ir. Varbūt kaut ko var kādu ideju vēl paskatīties un paspēt dārzā izdarīt. Jā, nu tad laižam. Laižam. Dzīve Valkā rit savu gaitu. Cilvēki dodas iepirkties, gatavo vakariņas, apmeklē koncertus un, protams, darbojas dārzā. Tur darāmā nekad netrūkst. Valkā īstenotās deinstitucionalizācijas procesa aktivitātes noteikti ir solis tuvāk patstāvībai, sadarbībai un pieņemšanai. Tas ir solis tuvāk labākai dzīvei. Es domāju, ka jums šodien bija forša diena. Paldies, Kristīna. Man liekas, tev arī bija forša diena. Dārziņš jums ir super, darba jums ir nenormāli daudz. Ejiet strādāt, mēs laižam mājā. Paldies, atā! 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 Atā!